Paldies, Kristīnai. Skaists, jā, Kalifornijas sapni mēs te izsapņojām, tā pilnīgi vai gribas mums ar tādu siltumu. Varbūt arī nākamajā dziesmā mēs varētu sasildīties šeit un tagad. Ņemsim, tāpēc varbūt uzaicināsim Endiju ar dziesmiņu atkal rock'n'rolls un visi aicināti plaudēt, dejot un dziedāt līdzi. Lūdzu! Ģimenei ir savas tradīcijas – svētku vakariņas, eglis rotāšana, laimīšu liešanas, dziesmu dziedāšana un pantiņu skaitīšana. Bet Ziemassvētku vakars ir arī pārdomu brīdis par padarīto, sasniegto un darāmo. Šis ir laiks, kad jāspēj novērtēt visu, kas tev dzīvē ir dots, un pateikties arī par to. Izdzīvosim šo vakaru kopā ar Ziemassvētku vakaru.
kad zemi aptiek Ziemassvētku zvaigznes, lai mūsu sirdīs iemājo balts prieks, lai vēji visas bēdas projām aizins un pats sev nejūties kā parādnieks, lai mūžam staro Ziemassvētku zvaigznes un zemē pāri baltu mieru lēj, ar klusinātu dziesmu gaismu apnes un visās sirdīs mīlestību sēj. Jums uzstāsies Kristīna ar dziesmu Ziemassvētku zvaigzni. Sagaidām Kristīnu! Tieši svin Ziemassvētkus. Šie Baltie svētki ar sveicīšu mirdzumu un dāvanām mīļi ne tikai bērniem, bet arī pieaugušiem.
Šiem svētkiem nav lieliem skaļumu un jāņu traiskulības, bet tos mīļi dara baltais klusums un miers, kas mīļ dabā. Ar divām dziesmām sagaidām uz skatuvi Jāni, Māri un Jēkabu. Christmas song and rocking around the Christmas. Lūdzu, sagaidām ar aplausiem. Laidām!
Paldies puišiem par brīnišķīgo skandarbu. Piperkūku smarža gaisā, salatās ar roku māju, dāvanas tam liktas maisā, skaties Ziemassvēki klāt. Piperkūku smaržu mums atnesīs Endija ar dziesmiņu Piperkūkas danco. Lūdzu, Endija! Andis ir tevīgs. Andi! Jā, paldies! Paldies jums! Protams,
protams, ar skanīgām dziesmām jūs šovakar iepriecināja jauktais koris Intro un diriģente Jolanta Sermplīska! Mūsu koncerta noslēgumā mēs gribētu kopēji nodziedāt vienu Ziemassvētku dziesmu, cerot, ka arī mēs jūs šovakar padarījām īpašāku un gaišāku. Mums visiem gribas, lai baltā pasaulē balta sniega snieg. Un uz baltiem lielceļiem balti cilvēki iet. Un lai baltos cilvēkos baltas domas dzimst. Un lai baltās darbdienās mums balta svētki ir. Paldies vēlreiz, ka bijāt kopā ar mums šovakar. Un pēdējo dziesmu mēs jums vēlamies nodziedāt koris Intro ar skaņdarbu White Christmas. Paldies! Gribam pateikt jums lielu paldies. Tā mūsu mazie dziedātāji ir noskrējuši jau nost. Mums ir tā, ka kora vārdā mēs gribētu pateikt, protams, lielu paldies. Es domāju, šī vakara vaininiecei. Mūsu Jolantai. Nebija. Mūsu Jolantai.